Laika līnijas dziedināšanas meditācija, tu un tavu balss, tavas kvalitātes uz skatuves. Sāc ar vairākām lēnām dziļām ieelpām, turpini dziļi un apzināti elpot visu meditācijas laiku. Nu nosaka visu, kas un kā notika šajā meditācijā. To var pieņemt vai noraidīt, jebko, ko izsauku. Tu nonāksi spēcīgā, dziļi apzinātā tetaveļņa stāvoklī. Tāpat laikā paliekot nomodā un apzinoties visu, kas ar tevi notiek. Tu varēsi sekot līdz savām domām un sajūtām, kā arī spēs reaģēt uz visu, kas prasīs tavu uzmanību. Tu atcerēsies visu, ko piedzīvoši šīs meditācijas laikā. Varēsi izmantot to informāciju, kas kalpo tavam vai citu labumam. Turpini elpot un atbrīvoties. Elpot un atbrīvoties. Teikt izteiksim lūgumu šajā meditācijā. Sāc domāt par kaut ko, ko vēlētos dziedināt vai ar ko vēlētos pastrādāt. Taču zinu, ka šoreiz fokus būs vērsts uz tavu balsi, uz skaņu, uz dziedāšanu, uz spēju atcerēties dziesmu vārdus, izpildīt dažādas skaņdarbus. Un uzticies, ka tavs augstākais es aizvedīs tevi tieši uz to vietu, kur nepieciešams, lai tu varētu attīstīt savu talantu dziedāt. Vai citu talantu, dejot. Un tagad dosies leju pa kāpnēm. Tu stāvi kāpņu augšgalā un raugies uz leju. Ar katru soli lejup tu sajūti, kā dodies dziļāk un dziļāk meditācijā. Dodies lejup, dodies dziļāk, paliekot nomodā un apzinoties visu, kas notiek, pārnesot savu apziņu pilnībā uz to brīdi. Un ar katru ieelpu un izelpu atlaižot jebkādu stresu vai spriedzi. Tagad sasniedz kāpņu apakšu, tavā priekšā ir tunelis, kura galā ir gaisma, turpat ir arī durvis, kas ved gaismā. Izvēlēs tunelis vai durvis un dodies uz gaismu. Ar katru soli tu ar vienu tuvojies gaismai, līdz tu iznāc kādā skaistā vietā dabā. Tā ir tā mīļākā vieta dabā. Viss ir dzīvības pilns, tu vari sajust smaržas ap sevi un sajust zemes zem pēdām. Lai sadzirdēt dabas skaņas, visur, kur skaties, tu redz spilgtas, spožas krāsas. Tā ir skaista un mierpilna vieta, kur var doties, lai atslēgtos no pasaules rūpēm un raizēm. Šajā vietā var sajusties pilnīgā mierā, drošībā un pilnīgi brīvi. Pastaigājies pa šo skaisto vietu dabā. Līdz tu pamani garu, starojošu gaismas būtni, kas tuvojās, tas ir tavs viedais, visu mīlošais un zinošais augstākais es. Neuztraucies, vai var to pietiekami labi vizualizēt, vienkārši apzinies, ka šī skaistā gaismas būtne tev tuvojas un ir tavā priekšā. Iedomājies, ka var sajust bezgalību gudrību, raugoties šīs būtnes acīs. Tavs augstākais es zina visu par tevi un zina, kas tieši nepieciešams tavam nākamajam solim dvēseles ceļā. Var atbildēt uz visiem taviem jautājumiem. Tu var uzdot jautājumus savam augstākajam es, jebkurā laikā saņems skaidrs un precīzs atbildes. Ja vēlēs, var apskaut savu augstāko es, sajūtot, kā tavā ķermenī ieplūst mīlestības spēks un gudrība. Pavēro, kā tu jūties dabā, kāds ir atdalīties no citiem. Redzi sevi, savu fizisko ķermeni dabā, saplūsti ar dabu, ar zemi, sajūti, vai tās ir grants, mežs, smiltis, asfalts. Un tagad tev zini, ka es tev augstākais atrodas laika mašīnu, tu redz kāpnes, kas ved uz atvērtām durvīm. Un tavs augstākais es aicina doties uz laika mašīnas klāju. Jūs iet lielā apaļā telpā, kuras vidū atrodas vērts krēsls. Tu apsēdies iekārtojas krēslā, un tavs augstākais aizdodas pie vadības paneļa, lai sagatavotos ceļojumam. Durvis aizveras un tu jūti maigu pacelšanos kustību. Skaties ārā pa logu un tev skaistā vieta dabā aizvien attālinās. Kamēr tu celies augšu caur zemes atmosfērā, pēkšņi redz, kā mašīnā iespīd zelta gaisma. Tu jūti, kā caur tavu ķermeni plūst enerģijas viļņi. Tu paraugies savu ķermeni, un tas mirgo un laistās zeltainā gaismā. Tagad es savā meditīvai gaismas ķermenī. Tava meditīvajam gaismas ķermenī piemīt daudz apbrīnojams spējas un brīnumains dziednieciskais spēks. Tu var iziet cauri blīviem objektiem, priekšmetiem. Tu telepātiski var sazināties jebkurā valodā, jebkur būt. Tu var padarīt savu neredzamu, var apturēt laiku, palielināt vai pātrināt to. Protams, arī tavs augstākais es var izdarīt to un vēl daudz vairāk. Tagad dosies atpakaļ laikā, dziļāk pie sevis, pie savas dvēseles.
Redz, kādu laiku mašīnu dodoties atpakaļ laikā pie sevis, pie savas dvēseles, tu atdalies no citiem cilvēkiem un izveidot ciešu kontaktu ar sevi, ar savu dvēseli, ar saviem talantiem, resursiem. Redz, ka tavs augstākais esi tik spēcīgs, ka viņš spēja atdalīt tevi no citiem cilvēkiem un ka tu vari būt kontaktā tikai ar sevi un savu augstāko esi. Un aizdodies atpakaļ dziļāk pie sevis, pie savas dvēseles. Tagad milzīgiem ekrāniem ieraugi savus talantus, spēju darīt, spēju dziedāt, spēju izdziedāt. Un ieraugi uz citiem ekrāniem varbūt tās tos blokus un aizķeršanās, kāpēc to nesanāk dziedāt, kāpēc nav balss, kāpēc neatceries vārdus, vai ir kaut kādi notikumi, bieži varbūt uzbrukumi, traumatiskas pieredzes, kas tev liek baidīties dziedāt, baidīties izpaust sevi. Dodies atpakaļ laikā, dziļāk pie sevis. Redz, uz vienam ekrāniem ir talants dziedāt, skaisti izpaust sevi. Varbūt ir bijušas dzīves pieredzes, kur tu esi darījusi. Kur tu dziedi, dejo, kur viss izdodas. Tad uz citiem ekrāniem paskaties tās pieredzes, kur nekas neizdodas, kur viss ir slikti. Paskaties, cik ļoti esi kontaktā ar tiem ekrāniem, kur viss ir slikti. Vai atkal viss būs slikti. Vai tomēr tu vari būt kontaktā ar šiem talantu ekrāniem, kur viss izdodas. Un redz, ka tu vari brīvi pārvietoties no viena ekrāna uz otru, jo tu šoreiz esi noteicies, jo tavs augstākais esi spēcīgāks par visām neizdošanās. Un tu pārvietojies brīvi no neizdošanās uz izdošanās ekrānu. Te neizdošanās, te ir izdošanās. Tas kā mainās tavs ķermenis, kā dziedinās tavs ķermenis. Kā ienāks spēks tavā ķermenī, spēks iegūt tikai izdošanos. Jo tu paliec spēcīgāks par neizdošanos. Tu vairs nebaidies. Tu nebaidies, ka neizdosies. Tu nebaidies no krīzes situācijām. Pasties, cik tu bezbailīgs esi. Bezbailīga. Kad tu dziedi, dejo un tu nebaidies, to viss sanāk. Tev ar šo dualitāti izdodās, neizdodas, un to, kā tavs ķermenis kļūst spēcīgāks. Un apstādini laiku, un tikai tu tavs augstākais esi, tavs pagātnes esi var kustēties, sarunāties. Visi citi sastinguši laikā. Sākumā nomierini savu pagātnes esi, pasakot, ka viss ir kārtībā. Nav nekas no kā baidīties. Jūs esat mīloši Dieva sūtītas būtnes, lai pierādītu, ka tā ir patiesība, piesauksim Dieva zeltaino starojošo mīlestības gaismu, lai tā piepild visu tā būtību. Virzīs šo skaisto mīlestības gaismu caur savu pagātnes es, notierot katru šūnu, atomu, molekulu to pagātnes es ķermenī. Uzliec zelta gaismas vairogu ap savu pagātnes es, lai pasargātu no traumas vai negatīvas programmēšanas nospiedumu ķermeņa šūnās. Tagad pārprogrammēsim tavu pagātnes es zemapziņu ar patiesības apgalvojumiem. Tu esi brīnišķīgs Dieva bērns, radīts pēc Dieva tēla līdzības. Dievs tev mīl tagad un vienmēr. Tu esi pelnījis Dieva mīlestību, to dzīvē pienāks laime, veselība, pārticība. Tu esi pilnīgi nevainīgs Dieva acīs, neesi izdarījis neko nepareizi. Proti izdarīja kaut ko nepareizi cilvēciskā plānā, tev joprojām pienāks Dieva mīlestība, laime, pārticība. Tu esi mīlēts, nevainīgs, mīlēta, nevainīga. Un paceļam rokās tavu pagātnes es un atklāj to debesīs. Sniegsim dziedināšanu visiem 6 zemākajiem tavu pagātnes es ķermeņiem. Sākumā paņemsim spēcīgus nosaucējus, kas palīdzēs izņemt kādu vainas sajūtu, kaunu, bailes vai citas negatīvas emocijas. Izņemam no ķermeņa un ieliekam zelta gaismas lodē, ko raidam augšu debesīs. Dziedin savu fizisko ķermeni, redzot, kā viss šūnas fiziskā ķermenī atlaiž kādus blokus no fiziskā ķermeņa. Redz, kā fiziskais ķermenis veidojas tik skaists, sievišķīgs vai vīrišķīgs, kā tu to esi paredzējis vai paredzējusi. Un tu vari piedzīvot savā fiziskā ķermenī labsajūtu, labbotību, brīvību, spēju kustēties, spēju darīt. Spēju būt vienalga, vai tas ir uz skatuves vai uz zemes. Redz, ka tavs ķermenis ir laimīgs, laimīga. Un dodies pie emocionālā ķermeņa, noņemot jau kādus traucējušos emocionālos modeļus. Aizvieto tos ar totālu mīlestību, pieņemšanu,
prieku, saticību, pārticību. Redz, ka emocionāli tu esi stabils, mierpilns un laimīga. Tāpat kā tev bērni, mazbērni. Un dodies pie mentālā ķermeņa, ieskaitot ego un zemapziņu, un turpini noņemt kādas negatīvās programmas, kas kādā veidā traucē. Atlaid sevis vainošanu, kritizēšanu, dodies pie astrālā ķermeņa, noņemot jebkādas negatīvās astrālās enerģijas, jebkādas negatīvās domformas vai būtnes un uzliec zeltību gaismas vairāk ap savu astrālo ķermeni. Redz, ka tavs augstākais esi spēcīgs par kādu ticību par to, vai tev būs vai nebūs, vai sabiedrībā uzliktas kaut kādas normas, redz, ka tās visas tiek ieliktas zelta gaismas lodā, kas tev traucē sevi nodrošināt būt bagātam, bagātai, pārticīgai, pārtikušai. Redz, ka zelta gaismas lodai ievieto visus tos cilvēkus, kas varbūt tev traucē realizēt tavus sapņus un mērķus. Un dodies pie kauzālā ķermeņa, kas 6. līmenis, neņemot kādu negatīvo karmu vai negatīvos karmiskos kontraktus, kas gatavo atlaišanai. Un piedod visiem, kam nepieciešams, lai atlaistu karmu. Tāpat arī dodies pie ētriskā ķermeņa, lai dziedinātu auru un čakras, pārliecinoties, katra čakra darbojas pilnvērtīgi, staro īstajās krāsās. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kā visi enerģētiskie centri strādā precīzi un perfekti, ka tu esi laimīga, tāpat kā tā bērni. Viņi ir laimīgi, vai viņiem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Čakra darbojas pilnvērtīgi. Redz, ka viss tiek izdziedināts, svētīts un piedots, Un pirms noslēgt šo laiku un telpu, pavēro, kas vēl ir tāds, no kā tu vēlies atbrīvoties, kur tu esi saspringus. Redz, ka to visu tu ieliec zelta gaismas lodā, kas spēcīgi nosaucē atbrīvot tevi, tavu fizisko ķermeni no citu cilvēku domām, viedokļiem, sajūtām. Zini, ka tu savā fiziskā ķermenī ar savu dvēseli, savu augstāko es var piedzīvot visu to, ko no sirds vēlēs, tā kā vēlēs. Kad varbūt laimīga un tikko kā šī dziedināšana notikusies, tu var doties vēl dziļāk atpakaļ laikā. Doties tikai pie šiem skaistajiem vibrācijām, pie skaistajiem talantiem. Doties atpakaļ laikā. Varbūt ir kaut kādas iepriekšējo dzīvu pierēdes, kas tev var palīdzēt dziedāt, skaisti dziedāt. Vai iepriekšējo dzīvu pierēdes, kas tev nepalīdz dziedāt. Varbūt arī kāds attiecību pierēdes, dinamikas, kas tev liek tavai balsī sažņokties vai aizvērties vai kaut kādā mērā neizpaust šo skaņu. Un var arī tagad dodies atpakaļ laikā pie kāda dziedātāja vai kāda cita talantīga cilvēka, ko tu gribi satikt. Pavēro, kas ir tās kvalitātes viņam, kāpēc viņam sanāk, vai ko viņš ir darījis, lai viņam sanāktu. Iedomājies, viņam sanāk dziedāt, izpaust sevi savu balsi. Redz, ka tev arī pēkšņi sanāk dziedāt, izpaust sevi savu balsi vai dejot. Un savienojies ar šo talantīgo cilvēku. Redz, kā tu iemanto šos talantus, izpaust sevi, sajūt sevi uz skatuves ar šo talantīgā cilvēka resursiem. Zini, ka tu vari paņemt to, kas tev dara, un veidot sevi tādu, kā tu vēlies redzēt. Un redzi, ka viss, kas ir pretējs, tiek zelta gaismas lodā dziedināts, un kas spēcīgai nosūcēji vienmēr nāk palīgā, tev atbrīvo no viss tā, kas ir liekas. Un tu vienmēr vari doties dziļāk atpakaļ laikā, dziļāk pie sevis, lai vēl vairāk izbaudītu sevi, savus talantus. Kuri var būt gan aizgūti, gan piedzīvoti. Zini, ka tu vari pats veidot sevi tādu, kādu tu vēlies sev redzēt. Zini, ka tu vari būt pilnīgi viens bez citiem un laimīga. Ka tev nevajag citus, lai sev veidotu skaistu, piedzīvot skaistu. Ka tu vari doties atpakaļ laikā dziļāk pie sevis, kur tas pirmatnējs pilnīgi viens pats. Kur tev iekšējais godēs vai kāds. Un kur tu vari būt,
kā dievs, dieviete un izbaudīt sevi uz skatuves vai kaut kur citur. Zini, kad pie tevis vienmēr atnāk īstie vārdi un īstā auditorija. Pēc, ka tava auditorija tevi izbauda. Ir cilvēks vēlas tevi dzirdēt. Cilvēks vēlas dzirdēt tavu balsi vai ir kā citādāk redzēt tavu talantu. Redzi, ka tu kā mākslinieks esi ar tiem cilvēkiem, kas tevi izbauda, un ka jūs redzat skaistu miedarbību, sinerģiju. Redzi, ja atnāk kādas provokācijas vai ir kaut kāda notikuma, kas tev traucē šim procesam, kad vienmēr atnāk spēcīgi nosūdzēji un palīdz attīrīt šo lauku, kur tu esi skatos, izbaudi, un kur tev tā mērķa auditorija, kam tas ir vajadzīgs. Tev vienmēr sanāk ievietot kādu īsto message procesā. Redz, ka tev ir arī kāds cits kvalitāts, varbūt spēlē klavierus vai kādu mūzikas instrumentu vai dejo, ka tu vari nodrošināt šo performanci no A līdz Z pilnībā perfektu uz 10. Redz, ka tu izbaudi procesu. Redz, ka tā ir tikai viena opcija, kā tu vari dzīvot, jo tava dzīve ir tavās rokās. Pavēro, kas ir vēl tas, ko tu vēlies piedzīvot, kas tev būtisks. Varbūt tev būtiski aizdoties mājās, piedzīvot savu ģimeni, varbūt tev būtiski aizdoties pie saviem bērniem vai pavadīt laiku bērniem. Varbūt tev būtiski, lai bērni tevi klausās vai ne, bet redz, ka viņi var iet savu dzīves ceļu. Ka viņi ir arī laimīgi. Tu izpildi savus talantus, tev bērni realizē savus talantus. Un tas pārēt nākamais paudzēs. Tev vienmēr ir līdzekļi, par kuriem tev viss nodrošināt. Dodies atpakaļ laikā pie sevis, pie saviem naudas procesiem, tur, kur tu pelni naudu, kur tu strādā. Pavēro, kas ir tie naudas procesi, kas tev patīk, kas ir tie naudas procesi, kas tev nepatīk. Dodies atpakaļ laikā dziļāk pie sevis, pie iespējas strādāt, pelnīt naudu, kur tev izdodās nodrošināt sevi. Redzi, ka tu vari zelta gaismas lodē ievietot visu to, kas tev traucē sev nodrošināt. Ka spēcīgie nosaucēji atnāk izņem jebko, kas ir pretējs tev tavai naudai, brīvībai, laimei. Redz, ka tu esi labi nodrošināta sieviete, labi nodrošināts vīrietis, sev vēlamā formātā. Ja tu gribi būt neatkarīgi, redz, ka to vari piedzīvot. Varbūt tev ir pieredzes, kur tu esi miedarbībā citiem sevi nodrošinājis. Vai pieredzes, kur tu absolūti viens pats esi sevi nodrošinājis. Izvēlies sev vēlamos formātus. Redz, kas ir tās kvalitātes šajos formātos. Un dodies atpakaļ laikā, kā dziļāk pie sevis, pie savas naudas, pie veiksmes, pie citām kvalitātēm, pie veselības. Pasties, kas veido tavu veselību. Redz, ka viss, kas ir pretējs veselībai, arī tiek zelta gaismas lodē dziedināts. Tu vari ievietot zelta gaismas lodē savu visas neveselības. Un visu to, kas tavai veselībai liek justies, kas tev dara neveselu. Redz, ka tu ieliec zelta gaismas lodē visus tos, kas tev liek piedzīvot neveselību. Redz, ka tavā ķermenī ienāk tikai veselība. Tavā dzīvē ienāk tikai veselība. Redz, ka tu vari izdzēst kādus
jebkādas šūnas, kas tev nepatīk, jebkādas pieredzes, kas tev nepatīk, tu vari izdzēst ārā no savu ķermeņa. Ka tavā ķermenī paliek tikai tās pieredzes, kas ir skaistas, tev derīgas. Redz, kā tu attīri savu ķermeni no visām pieredzēm, kas tev nav derīgas. Ka paliek tikai tās pieredzes, kas ir skaistas. Tāpat tavu bērni attīri savus ķermeņus, un tavu bērnu ķermeņos paliek tikai tās pieredzes, kas ir skaistas, derīgas. Tāpat tavu bērni dodas atpakaļ laikā pie saviem talantiem, pie skaistiem notikumiem, skaistām pieredzēm. Kā transformējās tavu bērnu ķermeņi, bērnu dzīves, ka viņi veido savu realitāti, tādu, kādu vēlas piedzīvot skaistu. Redz, kā tu esi uz skatuves, dzied, dejo, ka tev skaisti skan balss, ka tev izdodās izdziedāt dziesmas, tu izvēlies dziesmas un dziedi. Redz, ka tavs ķermenis veidojās tā, lai tu to vari izdarīt. Tu vari izdziedāt jebko, ko tu vēlēs. Ka tu vari piedzīvot jebkuru dziesmu, kuru vēlēs, ka tev sanāk. Pastāst, kā ir, ka tev nesanāk dziedāt, ka tu šķīvi dziedi, ka nesanāk kaut kas, ka nebūs, ka tu sapsihojies. Vai ka tu piekūst un vairāk negribas dziedāt. Pastāst, kā tu jūties tad. Tas, kas ir tas, ko tavs augstākais grib. Varbūt grib nodziedāt kāds 10, 15 skaistas dziesmas. Zinām mākslinieku vai savu izpildu vai sevis rakstītas dziesmas un aranžētu mūziku. Tas, kā tev izdodās, ka tu raksti mūziku, raksti dziesmas, ieraksti viņus. Dodies atpakaļ laikā dziļāk pie sevis, pie savas dvēseles, kur tev viss sanāk. Tu raksti mūziku, raksti dziesmas, viens pats, viena pati, tikai ar sevi, savu fizisko ķermeni. Un rādi kaut ko, kas tev pašam patīk, pašai patīk, priekš sevis. Tā kā tev tas patīk. Pēc, kad spēcīga nosūcē izņem jebkādas sajūtas, kas ir pretējs, kas traucē tev piedzīvot sevi. Tu esi vīrietis vai sieviete, ka tu vari piedzīvot sevi skaistākajos formātos. Tu esi sieviete uz skatuves, skaistā kleitā. Pēc, ka tev vienmēr ir nauda visam, kas ir vajadzīgs. Ka tev ir cilvēki, ar kuriem kopā darboties, vai tu esi viens pats, ja tā ir tava izvēle. Ka viss ir perfekti. Un viegli. Redz, ka viss notiek viegli, tik dabiski. Viss pretējie tiek zelta gaismas lodē dziedināti. Ka spēcīgai nosaucēji attīra tavu ceļu. Redz, ka tavā dzīvē veidojas tāds kā zaļais koridors uz taviem mērķiem, sapņiem. Kad nekad neviens netraucē. Kad tu esi pieņems lēmumu kaut kur doties, tev vienmēr tas izdodās. No punkta A uz punktu B tu esi absolūti pasargāts. Tu dodies. Viss izdodās. Vienalga, vai tas ir realizējot talantus, vai strādājot, pelnot naudu. Un redz, ka tā nauda ienāk, līgumi tiek noslēgti, ir bijuši darījumi, kas jēgpilni. Redz, ka tu sasniedz savus mērķus, tev līdzcilvēki sasniedz savus mērķus.
Un ka tas ir tur, kur tev ir ērti. Tā kā tev ir ērti. Tev nav ērti, tad zini, ka tu vari nebūt tur, kur tev kaut kas neapmierina. Ka tu vari būt tikai tur, kur viss ir labi. Jo viss ir izdziedināts, svētīts un piedots. Izdziedināts, svētīts un piedots. Tu vari būt brīvs no jebkā, kas tev traucē. Zinu, ka vienmēr var atgriezties skaistajā vietā dabā, jo tā ir brīnumaina vieta, kur arī notiek brīnumainie dziedinošie procesi. Redz, kā tā skaistā vietā dabā dziedi, dejo, piedzīvo savus talantus, tev viss izdodās. Tev izdodas izdziedāt, izdejot sarežģītākos formātus. Tavs ķermenis dziedinās. Pastaigājies pa šo skaisto vietu dabā, savienojies savu augstāko es, kas ir starojošu gaismas būtne, vai kā citādāk izskatās tās augstākais es. Redz, ka tu vari sarunāties savu augstāko es, ka tavs augstākais es tevi virza un atbild uz visiem jautājumiem. Redz, ka tavs augstākais es arī tiek dziedināts. Un šis skaistās sajūtas vedīs uz priekšu laikā. 1 gadu, 2 gadus, 3 gadus, 4 gadus. Līdz saviem 90 gadiem. Redz, ka tu tavs augstākais es, tavu dvēseli, jūs visi lidojat uz taviem 90 gadiem. Ka šajā ceļā viss, kas ir liekas, tiek zelta gaismas lodē dziedināts un spēcīgiem nosūcējiem izņemts. Jebkas, kas grib robežu tavs pārkāpt. Redz, kad varbūt atverās tavs astrālā ārsta kanāls un dziedina tavu augstāko es. Dziedina tavu dvēseli, tāpat kā taviem bērniem atverās tavu astrālā ārsta kanāls. Tavu bērnu dvēseles un augstākais tiek dziedināti. Tavs augstākais es un tavu dvēseli tiek dziedināti ar astrālā ārsta palīdzību. Atnāk eņģeļi, sarkaņģeļi. Un tu tāds pilnīgs, tāpat kā tavu bērni pilnīgi. Realizē sevi, baudi dzīvi, baudi pasauli. Ar šo spēju baudīt, redz, kā tu atgriezies savā realitātē, kur ir tavs rokas, kājas, galva, mati. Un pirksti, seja, lūpas, acis, deguns, ausis.
Redz, ka tā pilnība ienāk tavā fiziskajā ķermenī. Ka tu vari piedzīvot savu fiziskā ķermenī visu to, ko vēlēs. Vēlēs labi izskatīties, redz, ka tu labi izskaties. Vēlēs garus matus, redz, ka tev ir gari skaista mati. Vēlēs būt Dievs vai kā citādākā formātā, redz, ka tu vari piedzīvot to. Vai būt mierā ar savu ķermeni. Redz, ka tu pieņem savu ķermeni tādu, kāds viņš ir. Vienalga, vai tas ir uz skatuves, vai dabā, vai publiski uzstājoties, vai uz ielas, vai mašīnā. Redz, ka tu esi laimīgs savā fiziskā ķermenī, ka tās fiziskais ķermenis ir spēcīgāks par apkārtējiem apstākļiem, lāstiem, uzlikumiem, domformām. Redz, ka tās augstākais sargā tavu fizisko ķermeni. Tu esi laimīgs, laimīga. Skaists, skaista. Pavēro, kas ir tie cilvēki, kas tev patīk fiziski, patīk, kā izskatās. Kas ir tās kvalitātes, kas tev patīk? Pavēro, kas ir tavs fiziskais ķermenis un kāpēc viņš tāds ir. Un kā tu vari būt, kā tu vari pieņemt savu fizisko ķermeni. Redz, ka tu pieņem savu fizisko ķermeni, citi pieņem tavu fizisko ķermeni. Un ka viņš ir tāds, kāds viņš ir. Neviens viņu nemaina. Redz, ka spēcīgie nosūcēji izņem jau kādas programmas, sajūtas, visu citu no tavu fiziskā ķermeņa, slimības. Un visu var ielikt zelta gaismas lodā. Redz, ka tavs fiziskais ķermenis ir jebkur tāds, kādu to vēlies redzēt. Redz, ka tavs fiziskais ķermenis spēja realizēt visu to, ko tu esi iecerējusi. Redz, ka tavu dzīve pakārtojas tam fiziskam ķermenim, ka tu esi ar cilvēkiem, kas ir labvēlīgi tev tam fiziskam ķermenim. Ka tu esi ar notikumiem, kas ir labvēlīgi tev tam fiziskam ķermenim. Ka tu esi darbā, tur, kur tev ir labi tavam fiziskam ķermenim. Ka tu esi notikumos vai pasaulē vai ceļojumos, kur ir labvēlīgi tavam fiziskam ķermenim. Redz, ka tās fiziskā ķermeņa vēlmes tiek apmierināts. Tu vēlēs var doties uz masāžām vai skaistam klapšanas procedūrām. Vai piedzīvot kaut ko citu, ko tu vēlēs. Tās fiziskais ķermenis piedzīvo visu to, ko vēlās. Balstoties uz Bībeli, saskaņā ar sistēmu, citiem cilvēkiem. Ka tu redz, ka neiekrīt kārdināšanā, bet ka tu tiec atpestīts no ļauna. Ka tu vari iet Dieva ceļu, ka tās fiziskais ķermenis var piedzīvot Dievu, ka tavu bērnu fiziskā ķermeņi var piedzīvot Dievu. Maz bērnu fiziskie ķermeņi var piedzīvot Dievu. Maz bērnu var piedzīvot Dievu. Redz, ka tu, tavu bērnu, maz bērnu piedzīvo Dievu. Tāpat var transformēt savu vecāku dzīves. Redz, ka arī viņi piedzīvo tikai Dievu. Vecāki. Es saku, jūs viens ar otru samierināties. Piedzīvot visu to, kas jums no sirds vajadzīgs. Ejot pareizāko ceļu, labāko ceļu. Tā pašā laikā piedzīvot balansu, ja tas ved uz veselību. Redz, kā tas viss veido tevi, lai tu vari būt perfektus skatuves. Dziedāt, dejot. Redz, kā tu samierinies ar sevi uz skatuves. Mērķu auditorija, tavi klausītāji tevi izbauda. Varbūt kādam ir kāds viedoklis, redz, ka tev ir viena alga.
Un tev vienalga patīk tas, ko tu dari, neatkarīgi no tā, kādam kaut kas nepatīk. Ja tu dzīvo sev, pasties, kāds tavs vecums tagad, kas tu būs pēc 10 gadiem, pēc 20 gadiem, pēc 30 gadiem, kas tev var palīdzēt tādam būt, kas tev nepalīdz. Pasties, kas tev var palīdzēt noturēt savu iekšējo centru šādās situācijās, kur tev provocē, varbūt sabiedrība pieprasa kaut ko citu, vai pieprasa ģimenes locekļi kaut ko citu no tevis. Redz, ka tu vari būt tas, kas tu vēlies būt. Redz, ka tu esi nācis pasaulē, lai sevi realizētu. Tev izdodās. Redz, ka tev viegli ir apgūt valodas, kad vārdi nāk viegli, atmiņa uzlabojās. Kad tu zini, kad ko darīt, kāpēc, kad ko runāt, kāpēc. Redz, ka tu runā pareizi, dziedi pareizi. Vienalga, vai tas latviešu, angļu vai krievu valodā. Ka viss ir perfekti. Jebkurā valodā, kas ir uz pasaules. Redz, ka tev viegli sazināties ar citiem. Viņi tev saprot, un tu saproti citus. Tajā visā tev arī izdodās piepildīt savus personiskos mērķus. Varbūt veselība tā ir, varbūt savas nodrošināšana, varbūt ceļošana, vai vēl kaut kas cits. Ja vajag dodies atpakaļ laikā, atpakaļ pie sevis, pie savas dvēseles un zina, ka viss pretējais ir dziedināts. Tiek ievietot zelta gaismas lodē viss tas, kas ir liekas. Un spēcīgie nosaucēji attīra tevi, tavu dzīvi, tavus notikumus no viss tā, kas ir liekas. Un dziedinās fiziskais ķermenis, emocionālais ķermenis, mentālais ķermenis, astrālais ķermenis, ēteriskais ķermenis, kauzālais ķermenis un pacēl augšā debesīs visu to, kas ir liekas, atlaižot Dievu sirdī. Jo viss ir izdziedināts, svētīts un piedots, izdziedināts, svētīts un piedots. Redz, ka tu vari būt brīvi no viss tā, kas dara tev nelaimīgu. Redz, ka tu vari būt tikai laimīgs, laimīga. Veiksmīgs, veiksmīga. Pārticis, pārtikusi. Bagāts, bagāta. Vesels, vesela. Draudzīgs, draudzīga, komunikābls, komunikābla, profesionāls, profesionāla, zinoša, zinoša. Redz, kā tu dodies un izdari visu to, ko tu vēlēs. Nopelni tik, cik vēlēs, dziedi, ja vēlēs, dejo, ja vēlēs. Un viss izdodās visos līmeņos no A līdz Z. Uz 10. A++. Perfekti.